šajā seminārā man patika, kad trenerim bija dots uzdevums plānot nedaudz savādākus treniņus nekā varbūt ikdienā, atejot no dažādiem tehniskajiem vai mācību elementiem, kur bērniem tiek pasniegts treniņš ar vairākiem elementiem, kur mēs gan tehniku, gan fiziskās spējas, gan arī apvienojām treniņā ar spēli un veidojām to kā nelielu festivālu, kur bērni kļuva labas emocijas. Tas, ka visu laiku beidzēja ātri, beidzēja arī domāt, jo logiski tas būs bija.